Alright, you gather? Ja, påbergård. 1, 2, 3. Akting zviedza kara zirgi kara vīrus gaidīdami. Kara vīrus gaidīdam, kara vīri zobentiņus uz akmeņa tecināja. Uz akmeņa tecināja. Tautas dziesmas atšķirās no biogrāfijām, bet arī līdzīgi. Abi dziesmas un biogrāfijas stāsta par dzīvi, kas notika, un stāsta par ideoloģiju. Bet tomēr mēs nezinām īstu datumu, kad notika, un arī dziesmas bija lūtiskas. Tautas dziesmas bija pārnestas no vienas paudzes uz otras. Uz tam prūžu robežam, tur staigāja Dieva dēli dvēselītes lasīdam. Skaisā skrēja, abas skrēja tu dodams. Abas skrēja tu dodams. Divbalīņi karājāja, avijāja domādam. Ļudoīnce karavīri tautas dziesma. Viņa droši vien tika sacerēta 18. gadsimtā, jo dziesmas stāsta par jāšanu uz prūšu karu. Tas nozīmē, ka karavīriem bija zirgs. Mums šī tautas dziesma arī stāsta domas un emocijas braucot uz karu. Ļudoīngas ir dziesma par karu un kā tā iespaidīja dzīvi katru dienu. Dziesma vārdos mēs redzam, ka tie ir divi cilvēki, kuri bija iesaukti armijā, bet tiešām negribēja iet prom no mājas. Viņi jāja kopā, bet katru mirkli, kad viņi bija prom no mājas, domāja par kaut ko citu. Viņas dvēseles un domas nekad neatstāja viņas mājas. Mēs zinām, ka autors ir vīrietis, jo viņš iet karā un runā par visām sievietēm savā stāstā. Autors šo raksta tādēļ, ka viņš negribētu iet karā, bet viņam ir jāiet. Viņš stāsta, ka viņš gribētu būt sētā ar visām meitenēm, kas viņam taisa ēdienu un klāj gultu. Viņš ir droši vien puisis no laukiem, jo viņš vienmēr runā par sētu. Dziesmā rakstīja pirms 18. gadsimta, jo tur ir rakstīts par prūšu kariem.